Re, viss ēters ir te! Katram cilvēkam ir sapņi, vienam tās ir īsi sainiņas, kas pēc miega iespiedušās spilgt atmiņā, savukārt cits ar vārdu sapnis apraksta kādu kvēlu vēlēšanos, kuru ļoti elgst piepildīt. Marete ir sieviete, kura aptuveni 10 gadus nodarbojas ar labdarību, un nu jau rit 3. Gads, kopš piepildījusi savu sapni par biedrības izveidošanu. Biedrības nosaukumā ir manas visas ģimenes locekļu vārdu pirmie burti. Tas tā vienkārši iepatikās, tas salikums, bet to var arī teikt kā miers, mīlestība un ticība. Un vēl man uzdeva jautājumu, vai tas ir mēs mammām un tētiem. Nu, tā kā tur var variēt un tur var piedomāt katrs, kā jūt. Un arī es brīžiem to saistu pat savādāk vairāk ar to miers, mīlestība un ticība. Bet, jā, bet īstenībā tas ir mūsu ģimenes kods. Biedrības galvenais mērķis ir iepriecināt un atbalstīt ģimenes, kurās bērni saskārušies ar onkoloģisku saslimšanu, bet iespēja robežās atbalsts tiek sniegts arī citām ģimenēm. Bet, protams, kad ir iespēja, mēs neaizmirstam par ģimenēm, kurās aug bērniņi ar īpašām vajadzībām. Ir arī pāris reizes, kad cenšamies palīdzēt sociālās grūtībās nonākušām ģimenēm, bet pats primārais ir bērniem ar onkoloģiskām saslimšanām un viņu ģimenēm. Sāpīgam un grūtam dzīves posmam ir gājusi cauri arī pati biedrības dibinātāja ar ģimeni. Tāpēc zina, cik svarīgs ir atbalsts un iepriecinājums brīdī, kad uzstādīta smaga diagnoze. Mēs ģimenei paši saskārāmies ar šo saslimšanu. Nav noslēpums, ka mums dēlam tika atklāts vēzis agrā bērnībā. Tagad viņam ir 18 gadi. Tā kā es pati esmu saskārusies ar šo, es zinu, kā tas ir būt nodaļā. Tas nav mēnesis, šī saslimšana neārstējas mēnesi vai pusgada. Tas ir gads. Nu, mūsu gadījumā terapija ilga 3 gadi. Un bērni pavada svētkus nodaļā, ne tikai Ziemassvētkus. Tad to ikdienu vēlamies padarīt mazliet krāšņāku, mazliet iepriecināt. Es tā domāju, ka tā paciņa ir tāds iepriecinājums. Nu, cik ilgs to nezinu, bet kaut vai tas ir mirklis. Terapijas ceļu iet ne tikai bērns, bet visa ģimene kopā. Tāpēc biedrība iepriecina ne tikai mazos pacientus, bet arī viņu vecākus. To izdarīt palīdz gan atbalstītāji, gan līdzcilvēki. Lielākais atbalsts ir ģimene, draugi, tuvākie, un vienmēr jau ir kādam pajautāt, kurš vienmēr atbalsta un palīdz, bet tā ikdienā mēs esam divas. Ir ļoti atsaucīgi uzņēmumi, mums jau pat ir tādi nu, regulārie, kuriem es zinu, ja, ka varam vērsties un palūgt, un tādā brīdī, kad nu, tiešām vairs nav kur sprukt, varam, un viņi vienmēr atbalstīs. Bet, nu, līdz šim nevieni svētki bez dāvanām nav palikuši. Satiekam arī slimnīcas kapelāni, kur ikdienā velta laiku un uzmanību mazo pacientu, viņu vecāku, kā arī personāla garīgai veselībai un labklājībai. Tas garīgais un tas materiāls, viņš ir tik ļoti saistīts. Un Marete ir tā, kas dod šo iepriecinājumu, kas nāk caur materiālām lietām. Marete jau, es domāju, tāds vienkārši fenomenāls piemērs, ka viņa to dara nevis vienreiz vai reizi gadā, bet viņa to dara tik bieži, ka man kādreiz liekas, nu, kā to var viens cilvēks ar savu cilvēcību dabūt gatavs. Kā pati biedrības dibinātāja teiktu, galvenais ir nebaidīties un vienkārši darīt. Ramona Salmiņa, Igors Stāts, Latvijas Televīzija.